Re, viss ēters ir te! 80 hektāru lielais Getliņu atkritumu poligons varētu būt pārpildīts jau pēc 5 līdz 7 gadiem, tā brīdina uzņēmums. Skaidra risinājuma pagaidām nav. Uzņēmumā Getliņa Eko saka, atkritumus šķiro tikai 60% iedzīvotāji, un ja šķirotāju skaits strauji neaugs, būs jādomā par to, kur veidot jaunu atkritumu kalnu. Ierasts risinājums, tad paplašināsim teritoriju. Getliņa poligona gadījumā teritoriju būtiski vairs nav iespējams paplašināt, lai būtiski palielinātu poligona dzīvildzi. Otrs variants ir, analizējot ārvalstu praksi, mēs, protams, redzam, ka ārvalstīs tiek izmantota šī atkritumu reģenerācija, ja piemēram atkritumu dedzināšana enerģijas ieguvē. Šis var būt, varētu būt viens no risinājumiem, bet viņš šobrīd nav kā reāls. Neviens dokuments neparedz konkrētu vietu, konkrētu reģenerācijas, iekārtu vai tam līdzīgi. Jauna vieta poligonam, ko savukārt negribam ne mēs, ne jūs kā iedzīvotāji. Neviens negrib dzīvot jaunam poligonam blakām. Pat labam tiekot gatavota kampaņa, kas mudinās atkritumus šķirot vairāk. Uzņēmumā norāda, ka šķirojamie bioloģiskie atkritumi veido aptuveni 40 līdz 50% no kopējiem sadzīves atkritumiem, taču tos šķiro vien retais. Depozīta sistēma ir samazinājusi atkritumu daudzumu, bet nepietiekami.